kad rīts ir sagaidīts un gailītis nodziedājis, fermā mostas visi. Arī aitiņa Dolija sev jau uzvārījis rīta kafiju. Tēja viņai nevisai garšo. Hosento ceļas visagrāk un pārbaudījis naktī pļavās un šķūnī atstātās lapsu, āpšu un jenatsuņu pēdas, sēžas pie galda. Viņš gaida. Var brokastot arī tā. Kamēr Hosento ir pa vidu, Kaza Doro un Aita Herta ēdīs kārtīgi, necenšoties ieskatīties otras bļodiņā. Bet, ja suns aizies, labās manieres pie galda tiks aizmirstas. Pēc brokastīm Hosento ar traktoru atved rīta pienu. To laks visi. Vēl labāk, ja brokastotājiem nav jāgaida, kamēr cits pasniegs ēdamo. Tādēļ attapīgākie dzīvnieki no seriāla Fermas Kollija piedzīvojumi ķeras pie izgudrošanas un konstruē dažādas mašīnas, lai pagatavotu sev kaut ko garšīgu. Kad piena ir gana, no tā var pagatavot arī sieru. Tādēļ te labi noderēs burbuļātors. Tā ir īpaša mašīna, kas ripuļiem griežoties, lampām mirgojot un sūkņiem strādājot, dzen izslaukumu pa dažādām caurulēm un buņģām. Pēc kāda laika atliek vien sagaidīt izbraucam mašīnas pagatavotu siera ritulīti. To ēdīs tikai Fermas Kollija. Bet Hosento domā, ka var piekost klāt pa kādai svaigi izdātai vistolai. Viss te ir sašutusi, tāda laupīšana. Kad sieru un olas ēst vairs negribas, Hosento nolem palakt pienu. Nē, āzim Olimpam nav nekāda izredža tikt pie tā, jo viņa purns nav tik garš, lai to iebāstu burkā. Arī Hosento no 3 litru burkas var izlakt tikai trešdaļu. Lai nebūtu tā jāmokās, labāk izgatavot piena dzesēšanas strūklaku. Ērti un praktiski. Galvenais, lai piens netek uz galvas. Bet, ja piens vairs neiet pie dūšas un ārā ir karsts, var atveldzēties arī grāvī. Kamēr Hosento grāvī laiž burbuļus un izklaidē vardas, lociņam padomā ir kas vērtīgāks. Viņš nolēma izgatavot veselu limonādes mašīnu, to nodēvēja par fabriku un ieceļot ezi kaktusu par augļu kvalitātes kontrolieri, kā tik viņš nesaber iekšā arī sēnes. Ripuļi griežas, sūkņi strādā, āboli un apelsīni krīt aparātā iekšā. Šī sarežģītā mašīna spēj saražot limonādi no dažādiem augļiem, taču daļa no āboliem līdz aparātam nenonāk. Dažas aitas izspiež sulu pašas un ar citiem nedalās. Bet Kaza Ieva nolem sulu pagatavot pati. Kādēļ gan veļas mašīna Rīga nevarētu izmantot kā suluspiedi? Keisija ābolus neēdīs un apelsīnu limonādi arī viņai negaršo. Viņa gatavos brokastis jau pati. Ja jau Kaza var spiest sulu ar veļas mašīnu, tad var pamēģināt tajā uzvārīt arī brokastu sārdeles. Ūdens taču mašīnā pietiks.
Rīgas konstruktori tā arī nekad nespēja panākt, lai veļas mašīna ūdeni uzsildītu pati. Tādēļ vārīšanai tiks izmantoti veci spirālveida sildītāji, bet, lai desiņas ūdenī nepārsprāgtu, Keisija ir izgatavojusi speciālu sārdaļu mērcēšanas un žāvēšanas mašīnu. Tagad tikai pacietīgi jāgaida. Kad sārdeles ir apēstas un atkal sagribas pienu, Keisija nevar sagaidīt, kad Hosento to atvedīs ar traktoru, bet viņam izrādās nemaz nav laika. Viņš vizina savu draudzeni Kaziņu Doro. Tādēļ Keisija dodas uz pļauju pati, jo tur ir veļas mašīna Rīga ganāmpulks un slaucamais aparāts arī dzen. Ar aparātu tas iet daudz ātrāk, jo var izslaukt uzreiz 4 veļas mašīnas. Āzim Džābervokijam piens garšoja tad, kad viņš vēl bija kazlēns. Arī sardeles ar sinepēm viņš neēda, tagad viņam labāk garšo burkāni. Dārzā āzi nes kāpēc neviens nelaiž, tādēļ izjaucis vecu putekļu sūcēju robotu un paņēmis dažas datora detaļas, Džābervokijs uzkonstruējis 3D printeri, ar kuru var izprintēt garšīgas burkānus. Un ja tam vēl būtu ritenīši apakšā, to varētu vilkt līdzi uz pļavu. Savukārt Āzim Olimpam ar burkāniem brokastīs viņš šķiet par mazu. Arī konstruktors viņš izrādījies labāks, jo uzbūvējis limpjūteru, speciālu dārzeņu šķirošanas mašīnu. Tagad dārzeņi kārtīgi sabirst dažādās bļodās. Nav saprotams tikai tas, kādēļ vajadzēja dārzeņus sašķirot, jo Olimps tos visus tāpat apēdīs kopā. Āzim savu domāšanu. Hosento ļoti garšo pankūkas, bet stāvēšana pie plīts aizņem daudz laika un ir garlaicīga nodarbe. Tādēļ viņš uzmeistarojas pankūku mašīnu. Tagad, pieskatot aitas, var mierīgi gaidīt, kamēr brokastis gatavojas pašas. Te jau tās ir. Hosento nav tik skops kā Āzis Olimps, kas visus dārzeņus apēda viens pats. Galvenais fermas suns labprāt padalīsies gan ar citiem kolījiem, gan savām draudzenēm, kazām Doro un Tunci un aitu Hertu. Bet lociņš, sieru ēdis un limonādes atzēries, neko vairs negrib. Tagad varētu sevi kaut kā izklaidēt, vienkārši rulējot gurķi un citot bumbieri. Šim nolūkam viņš izgatavojas speciālu aparātu. Bumbieri paši krīt no koka, taču kas salasīs gurķus? Te tālkā nāk, pareizāk sakot, brauc, Hosento un ar putekļa sūcēju veikli tos salas dārzā. Lociņam būs ko ripināt. Ēšanas paradumi katram no mums ir dažādi. Tie atšķiras, taču ir iespējams to visu darīt interesanti un neparasti. Kā dzīvo un saimnieko, asprātīgi risinot dažādas sadzīves situācijas, Kollī un viņu draugi, redzēsiet, ja skatīsieties interneta seriālu Fermas Kollī piedzīvojumi. Bet mēs ar Hosento tagad brauksim skaitīt aitas.